Stāv zils, mēģina trāpīt zilītes atpakaļ caurumiņos. Tik, tik, tik. Skatos politicis dresē Jāni. Balsi, no, balsi, Jāni, balsi, balsi. Pieklāt saka, tev neizdosies, viņš ir pārāk inteliģents. Viņš saka, tam ar intelektu nav nekāda sakara, skaties. Un saber Jāni mutē solījumus un lietas par brīvu Jānis nonāk viņa varā. Nu, Jāni, ņemciet, ņemciet. Jānis ar putām uz lupām sāk skriet manā virzienā. Balso, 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 es izvairos, viņš atstās pret sienu un parubās. Es saku, ha, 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 nu, ir vēl kādi triki. Viņš sāk skatīties kamerā un smaidīt kā krīps. Kamera arī nonāk viņu varā un sāk skriet man virsū, es atkal izvairos kameru parubās. Es ceru, ka mikrofons vēl strādā. Viņš tur, viņš ir, viņš nāk, nē, nē!